Kas ir latvietis bez tautas tarpa? Tā atzinis kādreizējis Vecpiebalgas pagasta vadītājs Voldemārs Cīrulis. Pirms 15 gadiem viņš dibināja jaunu tradīciju ar vēlmi rīkot izstādes, tādējādi godinot tautas tarpu un kopā pulcējot tā darinātājus. Šobrīd tā ir nevien vērienīgākā tautas tarpa izstāde Latvijā, bet arī vienīgais šāda veida konkurss. 2007. Gadā viņš svētku laikā šī tērpa aizgāja mūžībā. Un pat cik viņš bija tāds pagastvecis, kuram šīs lietas bija svētas un kuras viņam vajadzēja, tad mēs nodibinājām Valdemāra Cīruļa piemiņas balvu. Balva vizuāli ir šī te piebalgas pērļu josta. Tā tiek pasniegta reizi 5 gados, jeb gadu pirms vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem. Šogad balvai tika prezentēti 30 tautas tērpi 4 kategorijās. Pašdarināts, nokomplektēts, labākais piebalgas novada tautas tērps, kā arī no iepriekšējām paaudzēm mantotais. Šī gada galvenās balvas saņēmējs – studija Dzilna no Limbažiem ar vasaras darba tērpiem, kur galvenie materiāli ir lins un kokvilna. Taču galvenā nesot balva, bet gan visu vēlmi popularizēt tautas tērpus. Lai mēs parādītu pēc iespējas pareizākus un lai mēs meklētu aizvien tādus tērpus, kuri ir vai privātajās kolekcijās, vai muzeju krātuvēs, vai kaut kur ir saglabājušies rakstītie pieraksti, vai ir kādi audumi, paraugi vai stāstījumi. Sakot, meklējam šīs te nianses, lai to tautas tērpu padarītu pilnvērtīgu un pareizu, un lai saglabātu nākošām paaudzēm. Aptuveni 95% ieguldījuma šajos tērpos ir roku darbs, taču, kā dzīst uzrunātie, tas nekad nav ticis novērtēts. Ir vajadzīga ārkārtīgi liela precizitāte, gribēšana, un šie tērpi visi paprasa ārkārtīgi lielu laika patēriņu. Tas pats tehniskais process aušana, tas jau varētu teikt, ir tāda rozīnīte un tāds īstais vaļas prieks, bet lai līdz tai aušanai nokļūtu un nonāktu, ir daudz stundas jāpavada un gana daudz darba, lai to audeklu savilktu, satītu diegus, uzvilktu stellēs, sanītītu, sasietu un tikai tad, lai pie tā procesa tiktu. Jautājums pa tautas tērpu, kas saka, oj, cik dārgi, tad, kad tas, kas tā ir teicis, pats piesēžās pie tā, viņam pirmais, ko viņš pasaka, es nekad pat tādu naudu to nedarītu. Arī šim te laikam ir kaut kāda finansu, kaut kāda naudas atskaita, un tautas tērps vispār nekad viņš nav novērtēts, viņš netiek pārdots par adekvātu cenu. Jāpiebilst, ka iepriekšējās divās izstādēs prezentētais apkopots arī grāmatās, tāpēc konkursa rīkotāji neslēpj, ka iespējams drīzumā taps arī trešā. Ramons Zariņāvis, Cāzars, RedTV.